Darbie novadnieki, ir 2023. Gada nogale, adventas laiks, un drīz adventas vainagā tiks iedegta 4. Svece. To dēvē par eņģeļu sveci, vai arī par mīlestības simbolu. Mēs dzīvojam sarežģītā laikā, kad Eiropā un pasaulē tiek apšaubītas demokrātiskās vērtības, tiek pausti dažādi viedokļi, kas šķeļ sabiedrību un kopienas. Šādā laikā ir svarīgi atgriezties pie pamatvērtībām. Un mūsu pamatvērtības ir ģimene, mūsu valsts un mūsu kopiena. Es novēlu Ziemassvētkos katrā ģimenē pārdomāt šīs vērtības, pārunāt tās un svinēt gaišus, siltus un jaukus Ziemassvētkus. Kopā ar savām ģimenēm, draugiem, radiem un vienkārši līdzcilvēkiem. Lai jums ir gaiši, sirsnīgi un ģimeniski Ziemassvētki. Un jaunajā gadā, lai piepildās tie sapņi, kurus neizdevās piepildīt, iepriekšējā gadā. Priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu!